netitiekiem rīzdīlas. Tanda klausau visi atsau šī dzīņaus, garēt sēku mau cīvādēk īņaus. Tanda klaus pēkēdzēk idie hrīņaus, cīņa gāmēs gādara bārši, padara LPC ģibrēbodā smāši. Šiem nek kūpijā te kādā būt sliča atrestāvši, gāti šies dāmītā nesākši. Jīgi tvīkē debi panģārāši tauli, gārēpsi santam goni, ganģa čamu mi dāna ori, čuēs ami izdā metaboli, čuēn kom dāvā hvijē dāo bodīt maši, misi sāču prabi tur dāvā hvijēt maši. Būt stebūt didīli dān gāprenāze, mārhīli tāk mošti sva planētāze, būt stebēr mokīrāvdīt gādno vārda Mārdīni, evē ma santa. Leba baušveps, pahmelī azijas Līv sahies, tu alep sver paulop sasmels Snegurāčkā aru ketres aģmels Gabrazē būni santa, ko lapēš sambrevs Tāds kevla snegurāčkā maucijāts nevam Arasmels abeps, andros patrūdi angrevs kareps Udacāgi huanu kapēzēši, mari huani ārmo vačinēt Šeinskam pētēpši Santa ahtā, kapēzē tanga tahtā, kvēmo sasāvī tahtā Mērķi strāpāt, mārķilši čahtā, tātkhtā, strāpi slīt Kā ekcā policijas, dījāk santa asetī, ārtmob stāvīs pozīcijas Nehom tvī, santa naglēba cvī, piriripī, piriripī Mē patologa tklī, mēdī arās rūs, gādā uchvī uksās Modītor mēcā, tam dēčuēn, mosā cēvī Tomis papa da kvihene, zemintar tiju.